visiem. Esmu Artūrs Avotiņš no Joshua Ministries, kalpošanas. Un šis ir vārds šai te nedēļai. Esmu vēl draudzes telpās. Fonā varbūt var dzirdēt vēl kādus slavēšanas mēģinājumus, bet ticu, ka tas nekas, jo vēlējos dalīties ar kādu vārdu, kas nāca manā sirdī. Un šis vārds ir saistībā ar rakstu vietu, to, ko apustulis Pāvils ir rakstījis, teicis Timotejam. Tātad to atrodam Pāvila 1. Vēstulē Timotejam, 3. Nodaļā, 13. Pantā. Šeit tā ir teikts, jo tie, kas labi kalpojuši, iegūs sev cienīgu stāvokli un daudz priecīgas drosmes ticībā, kas Kristu Jēzumu. Tad, kad tu izvēlies, kad tu uzdrīksties kalpot Jēzum Kristum, tad tam ir mūžīga vērtība un tam ir tik liela nozīme, ka to pat ir grūti aptvert ar mūsu prātu. Bet tad, kad mēs kalpojam, mēs arī tiekam ievēroti, pamanīti. Un tas nenozīmē, ka vienmēr, ka, ja tu esi, ja tu kalpo Dievam, tu nebūsi kaut kur tāds nabaga niecīgs, atstāts kaunā pamests cilvēciņš, bet nē, ir ļoti interesanti vārdi. Un kaut arī no citiem tulkojumiem, piemēram, no kādiem angļu valodas tulkojumiem, mēs redzam, ka ir teikts par to, ka diakons, pildot savu kalpošanu, iegūst šo cienīgo stāvokli, bet mēs lasam no mūsu latviešu tulkojuma, ka tie, kas labi kalpojuši, iegūst sev cienīgo stāvokli. Tas nozīmē, ka cilvēki redzēs to, kas tu esi, cilvēki redzēs tavu tomēr to patiesību, Dieva patiesība būs redzama caur tevi. Dieva gaisma taču ir redzama caur tevi, vai ne tā? Jo mēs taču esam Dieva gaisma. Mēs esam pasaules gaišums, un pilsēta, kas ir kalnā, tā nevar būt apslēpta. Mēs esam arī šīs zemes sāls, un cilvēki redzēs Dieva darbus, cilvēki redzēs to mūsu īstumu, patiesumu, kam mēs esam nodevušies. Un Dieva apsolījums ir, ka mēs redzēsim zīmes un brīnumus, sekojot tam vārdam, ko mēs sludinam. Katru reizi, kad mēs liecinam par Jēzu un viņa darbiem, mēs pagodinam Dievu, un tas netiks nepamanīts. Tas būs redzams. Un kas vēl ir šeit teikts? Daudz priecīgas drosmes ticībā, kas Kristu Jēzum. No angļu valodas tulkojuma, kas man ir šeit, ir teikts, daudz varenas drosmes. Tātad mēs tiksim piepildīti ar varenu drosmi, kas ir ticībā uz Jēzu Kristu. Varbūt esi ievērojis, varbūt vēl nē, tad, kad tu liecini kādam stāsti par Dievu, par savu ticību uz Jēzu Kristu, īstenībā ir tā, ka jo vairāk tu to dari, jo vienkārši, kad tu centies kādam liecināt, jo vairāk tu dalies ar evaņģēlija vēstim, jo lielāka drosme, tāda kā, var teikt, ticība paceļās tevi aizvien vairāk. Mūsu tulkojumā šeit no latviešu valodas ir teikts daudz priecīgas drosmes ticībā. Es vēlējos dalīties ar šo vārdu, jo es zinu to, ka kalpojot Dievam, tu vienmēr būsi. Dievs tev dos šo iespēju, tu būsi Dieva svaidījumā. Dievs tev dāvā savu garu svaidījumu, lai tu arī attiecīgi vari darboties un vari kalpot cilvēkiem. Varbūt, ja tu esi, piemēram, pieradis,
varbūt kalpot un būt vairāk kopā ar brāļiem un māsām Kristu, un tad pēkšņi esi vairāk pasaulīgā vidē. Piemēram, ja tā notiek, tad zini to, ka ja tev tavā priekšā ir daudzi neticīgi cilvēki, un varbūt tu nejūties komfortabli viņiem liecināt vai pasludināt evaņģēliju, tad tomēr atceries to, ka Dievam ir arī attiecīgs svaidījuma mērs tieši priekš šiem cilvēkiem. Dievam ir svaidījuma mērs priekš tā cilvēka, kas ir tavā priekšā. Ja viņš ir atkarībās, ja viņš ir kādās grūtībās, Dievam ir atbilde priekš viņa. Es pēdējā laikā esmu piedzīvojis un reāli izjutis, burtiski izjutis to svaidījuma spēku. Tad, kad tev vienkārši jāpastāsta par Dievu, tad, kad tu vēlies dalīties ar evaņģēliju, ar neticīgiem cilvēkiem, tas ir kaut kas apbrīnojams. Tu jūti, kā tava ticība paceļās. Tad, kad tu vienkārši uzdrīksties, kad tu esi uzticams tajā, kas tev ir jau dots, Dievs redz tevi kā uzticama patiesu kalpa. Un tāpēc arī es vēlējos dalīties ar šo rakstu vietu ar tevi. Jo cilvēki redzēs, wow, šis ir patiesis cilvēks. Kādā brīdī cilvēki ieraudzīs Dieva spēku caur tevi, Dieva darbus, caur tavu kalpošanu un dzīvi. Un manuprāt, šie ir ļoti labi vārdi, ko mēs katrs varam pārdomāt šīs nedēļas laikā un arī vispār kopumā. Un vēl piedevām tiksim piepildīti ar prieku, ar varenu drosmi arī. Un tā mēs augam Kristu Jēzu un attīstamies un kļūstam aizvien nobriegudušāki, aizvien piepildītāki ar Dieva gudrību, atziņu, to saprātu, kas nāk no viņa un ko mēs savā arī tīri praksē piedzīvojam un iemācamies, kad esam kopā ar cilvēkiem, kad esam vienkārši tie, kas mēs esam. Jēzus Kristus sekotāji un viņa mācekļi. Tajā ir neaprakstāms spēks, tad, kad mēs vienkārši esam tie, kas mēs esam. Un zini to, ka Svētais Gars vienmēr ir ar tevi. Viņš ir pār tevi, tad, kad tu kalpo viņam, un, protams, Svētais Gars vienmēr dzīvo tevī, ja tu pazīsti Jēzu kā savu kungu un glābēju un esi piedzimis no augšienes. Ar šiem vārdiem vēlējos tevi svētīt, lai tev jauka patīkama šī jaunā nedēļa. Tiksimies jau citā reizē. Svētības tev Jēzus vārdā, pagaidām tev teikšu. Atā!